Re! Viss ēters ir te! Tiem ģenerāla prokuratūra atjaunojusi kriminālu procesu lietā par uzbrukumu jaunietim ar Ukrainas karogu, kurā apsūdzētajiem piesprieda sabiedriskos darbus. Prokuratūra pārbaudas gaitā secinājusi, ka iepriekš pieņemtais prokurora priekšraksts par sodu ir atceļams kā nepamatots, jo nav izvērtēti visi fakti. Un turpina Madara Līcīte. Esam jau ziņojuši par to, ka kāds vīrietis 20. maijā jaunietim, kurš Āgenskalnā atgriezās no koncerta ar Ukrainas karogu uz pleciem, pieprasīja noņemt fašistisko lupatu un iesit. Prokurors vīrietim piemērojis sodu 200 stundas sabiedriski derīgā darbā. Tagad šis lēmums atcelts un atjaunots krimināla process. Saskara ar šādu veidu lietām, ņemot vērā notiekošo gan pasaulē, gan Latvijā, mums nav bijusi liela. Un līdz ar to šajā gadījumā vienkārši nav izvērtēti visi fakti. Varbūt nav bijis šis te ieskats pareizs, kaut kas atstāts bez ievērības, bet pārmest prokuroram noteikti nevar. Vienkārši tas ir vērtēšanas jautājums. Advokāts Egons Rusānovs, kurš aizstāv skolnieku Vladu, pārsūdzēja prokuratūras sākotnējo lēmumu. Viņš norāda, ka vainīgajiem būtu jāpiespriež reāls cietumsots. Advokāts uzsver, informatīvā telpa ir tik piesātināta, ka cilvēks nevar nezināt, ko Krievija dara Ukrainā. Un ja zien un atbalsta, priecājas, tad par to jāsoda. Tam nav jābūt ilgstošam brīvs atņemšanas sodam, bet vismaz īstlaicīgai brīvs atņemšanai tai noteikti būtu jābūt. Vismaz tie ir šie daži mēneši, kuros iespējams vainīgā persona varētu reflektēt notikumus un izdarīt kaut kādas secinājumus. Un turklāt tam būtu arī ģenerāla preventīva nozīme, lai atturētu tam līdzīgas personas izdarīt šādas noziegumus. Es domāju, ka tāda cilvēka, kas potenciāli šādas noziegumus varētu izdarīt Latvijas Republikas teritorijā, ir diemžēl ļoti daudz. Atjaunotais pirmstiesas krimināla process nodots Rīgas pārdāgavas prokuratūrai, kuras virsprokuroram uzdots organizēt tā turpināšanu. Šajā lietā amatu zaudēja policisti, kuras dzīvesbiedrs piekāva jaunieti, jo bija aizdomas, ka viņu palīdzējis slēpt noziegumu pēdas. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.